Machen wir biertesten Biert durch durch. User joined your channel. Du sind triesdessen durch durch, like. Du sind triesdessen? Weißt du, was ist die Karte, Max? Was ist das doch? Was ist das? Die O, blähd, mums vajadzēja tēdējiņas pieci, kurš nošērta, lai arī... Jā, tā bija laba kāja. Man. Bet tā bija laba kāja. Bet kur lai es brauc izstāst man? Es darīšu tāpat tās kā toreiz tas tai pieci sēdēšu bāzē. Droši vien. Pāri tu netiec. Šitien jēga sēdēt, nu. Uz priekšu es netieku, man jāatšauc. Jā, jo tu reāli. Ja tev neatšķēja no sāna, viņi ielien šitiem tie krumos iekšā un tev spotu un kujā. Mhm. Tu vispār neviet. Vai arī dirsā ielien papaša. Tu kam tu gribētu? Nu, kāpēc gribētu? Tas tā notiek? Nu, des, blīn! Es nepaspēšu uzšaudēt taudēs. Grib un apstājās priekšā. Būs artilērija. Nevar trāpīt tur tā. Blīņi vajadzēja pagaidīt ar Heinz aizbrās. Tam viņš būtu trāpījis. Jā, man jau patīk, ka no šīs puses tu nevar atšaut, ka viņi brauc augšā uz dozienu un no otras puses svari. Nu, kur tu esi vērt? Neredzēju vērt nometus? Pa mani nav. Es gan esmu pa to iespēju. Mūsu, es zinu, kas jau tas 43. aizgūju. Viņam tur nevaz neviena nav. Visi aizgūja pāri. Nu jau kaut kāds tad dažu, kas kempo. Var jau būt, ka viņi ir uz E2. Vienkārši, nu, objekts 43. jau nespatojas mugurs. Nē, izstāst, ka viņi visi ir aizbraukši pāri. Nu, vismaz liel... Pasties, visi komandu gadījis tur ir. Sārti notrējus vai... Nu, tu nospašoju tur uz laiku. Jo viņi nav sprinteri. Jā, izstāst, ka viņi visi komandu ir. Nu, V100. V100, es kur ir tur tikai? Viņš man liekas, tu izstāsi viens. Jā, tiespēc. Nostums sekundi 40 centi. Pārta. Jā, es ar cenu. Neesmu iesmēlis un cilvēt. Es neredzu, jā, es man reiņš. Tu esi, kur tu esi? 82 HP nopārši. Nezinu, vai tas ir tīri mans nopārns vai... Ā, ja viņi tur stāv, it kā es varētu mēģināt viņai iemest. Tas, kaut kas, ko viņi šāva, tas bija garā. Mudas. Mudas šāva. Vairāk pa kreisi viņi aizgājas, tā stūrīšu. Nē, tu netiks klāt. Es arī vairs netieku klāt. Interesants pretinieki tādi esam pozīcijas izvēlē. Es ka tu vari iemest? Potenciāli jā. Tad pasīcamies, vai es nonesīšu ūdes, vai apīšu tādi esam. Nē, viņš atbrauc uz priekšu. Nelietas. Savēlkos pa simtā sāniņu. Išāju, un viņš kamēr lādiņš, tad viņš pabrauc uz priekšu un izvēlēs no lādiņu. Pāri! Ja nezgan uzis mēģinu pa to simto sānu, sāniņu sūdīt rāpīt, nesanāk. Ko? Rāpīt. Viņam pēc un... O, es 430 to varu iešot. Jā, bet to šeit. Pirms CV.
Bija jau viss pēc šodien. To repstīt uz Steam. Kā sens ir uzvar. Bet pēdējā bija uzvar. Jā, jā. Jā, tikai es nevajag cik laikā. Mēs landingā šito te. Landingā papisām vai pat cep ar uzbrukumu. Nē, tas nebija landings. Tas nebija landings. Tas bija uzbrukums. Nu, tad mēs uzbrukumu papisām. Tāpēc jau tanki iesala. Uzbrukumu papisām. Nu, tā. Nu, mums, es saku, mums tur tie smagie, kas paņēma iz 7. Un reizē viņai iebrauc skrepā iekšā, viņi reāli nav uz kaut. Vienskā. Nā, vienskā, jā. Viņi paņēma un brutāli iebrauc skrepā, sāka krepos bāzi. Pretiniekiem atnāca 57. Viss izvaroja. Jo, sanāk tā, ka mūsējies pieši tur pāri tās veikāši, kas nost. Šitie te ņem un kepo bāzi un sanāk izlēk. O, mums viens ir violeta zils. Violets ir zils, jā? Violeta zils. Nu, objektus ķēdzi un nostamots. Kas var būt labāks par to? Tas 705 kaut ko dara, viņš vienkārši sēž uz virsus. Mākas viņš sēž tirs vienkārši. Es jau izstīdās. Ja viņš varēja vienkārši pabraukt čičiķi atpakaļ uz bortiņu un iepist viņam. O, stērva. Nopietni! Man lādiņš neaizdalīs viņai. Kas tu šajā garā? Tā garā mēšā. Es pilnībā sevilcīs un man vienkārši aiz... Nu, sazēt, tu trāpīji pa zemi. Es saku, es biju sevilcīs uz viņu. Šitā var šo. Pēdīm, man cēl. Kāpēc tu... Varēji teikt, ka tu metīsi uz viņu? Es tev teicu, skaļies kā vajag. Pavēl, es jau izšāvu. Bet man teiks šeit pastīties, uz kuriem lādiņš lido, pirms teikt tādas muļķības. Nu jā, bet es tevi tevis nezināvātas TVP. Nu... Es tur nevarēju mēs TVP, taču piši pa tuvi. Viņi jāiet muguru. Ah, es viņu novēc labi. Nu, te viņi garām netiks 705 šobrīd. Es nezinu, es varētu pamēģināt ieblendot, ja tur tas Leopards ir ielīdzi grumā. Pilnīgi bezjēdzīgi man šito tāktu, kurš dākārt. Viņiem kaut kas ir apakaļ, aizgājis sterva laikam. Kaut kur aizmugurēs, vai viņi no šitās puses šāva. Viņi nošāva šito te. Ceru, skatās. Tēdēs ir protie puses. Reāli arī šobrīd man nav padarīt. Es neko nevar iemest. Bretnieku ar tās klāt netikšu. Es netikšu neklāt. Ja ir ietlīdos pašās turistu, nevar iemest. Nē, man te nav jēga stāvēt uz labāk remeģi. Nu, kaut ko atsnēpot. Mēs pagaidām kāršam pamatīgi. Jā. Ā, rekvestēru. Lai simts arī. Tā laboja. Bļēt, nepaspēj. Nu, kukas sagās. Patons pret E100. Es lieku uz E100. E100 štuku 600 patonu un 200 HP. Un papasim. Tu var kaut kur nolikt lejā? Trīs četri sanā. Esim te? Mhm. Ej, patons viņu. Mēģini, čakarē. Necaur situ. Cintu. Netrāpīt, bet nu, var mēģināt viņu nošā. 6 sekundes. Čet, mājas es līdzi. Nu tātad mēs viņus pēdīs visu. Davai 15 sekundes un Borsiks ir pusam gara cerams. Tu var pieturēt muguru, lai tā desi nelai mūsēm virsam. Jā, es tā rieļu. 5 sekundes. Nu Borsik. Davai. Nu davai.
Lad. No, objektivo je tam úplně. Čet se trýšte. Parta mani necel šal. Čet se trýšte, jestli jsi se už. Jā, bet ko es varu izdarīt, es varu vienīgais iet uz priekšu. Nē, tu arī atkāpties, es uzmetīšu pa tevi desmit. Nu, iešai viņam. Nē. Nu šo? Nebo. Jo tu viņu tā kā izdzenājuši tā te, aiz mājas. Aha, dammit. Nē. Es jau nevaru atkāpties, man tur šitie te šāvu. Ej, ar zeltu. Nice. Jā, viens aizsimtais izdarās visu. Pirmo, otro, trešo līniju. Nu, šito nebija viens. Nu, jā, jā. O, mūsē jau šāvu šito pusnē to. Un tad negaisim to cīņu te. Es vairāk jau 75. A, man liekas. Notrēlēšu ko ir labi. Viņš vienkārši nosēdēja uz mājas visu cīnu. Viņš noturēja visu pretnieku? Jā. Kā kā tā? Nu, paniši arī izmeta no plāna vai neizmeta? Es nezinu. Viņš jau teica, lai met ārā. Šitā iegāza cilvēku. Viņš jau pie septiņās iegāja otrā cīņa. Viņš uz tam man uzrakstīja, ja tu man kaut ko uzrakstīji privātajā, es neko neredzēju. Čipa neielādēja. Atvērās tikai tukšs čats, tā kā parasti. Man došā jau zeķinē. Nu... It kā. Hm, 3,5 pakas. 2 pakas? Kā mēs papisam? Sasit 3,5... Ah, E100. Jā, 5200. Tā pasiet, cik mums pārējā komandas ar šā. Nu jā. Jā, paters 0, konka 0, prīma 0, VZ 0, UDES 0. Došelī? Došelis arī 0. Ko jau nebūs nebija. Nāksi došo vai nenāksi? Mēs ejam vai gaidām? Es esmu viņš atbild. Viņš neatbild. Nu labi, bejam. Oponī stāsts, ko uzdājām krustām 50 gadu jubilē. Alkohola pudel. Nē. Zini, cik viņam tās alkohola pudeles ir? Apmeklējam uz baznīcu. Nā. Krustāvis kaut galā. Iedet secīt par viņu. Mačo. Luterāns vai katolis? Es taču nezinu, es biju masas, man viens neko neteica. Tev nejautāja? Nu jā. Tas jau drīzāk zin kā bija tāpēc, lai man varētu vienkārši apraktiekās uz baznīcas zemes. Bet tā arī nav ķipa. Vismaz Amerikā tā taču ir, ja tu gribi tikt apglabāts kapsētā, kas pieder baznīcē, tad tev jābūt. Tev jābūt, oh! Kristītam. Tā tev otrā pusē sētai, naprot. Kādu starpību, kur aprok? Okei, okei, jaktīģerim taisnais 540. Ap man nospitāju. Ap man iešāla laica. Pilnībā bez problēmām iešāla caur šāvarīt.
Kāpēc viņš vēl nav tiem priekšā? Nē, viņš priekšā man... Zin, kur viņš man šāršāva? Tajā plāksnē, kas ir zem mazā pirmā tornīša. Mums ir kaut kā baigi nespatot. Tā ko es ar? Prožetā. Prožetā par prožetā. Nā, taips arī kaut kur sānā atrāvies. Panteras centrā. Un lai atsies, kur ir līdzi. Kārtējais pakausiens? Nav grūti teikt to. Gan nav grūti teikt. Nav divi. Blin, viņš tieši iešāv man un aizbrauc klējām. Va, kretīns! Skilās. Jā, vajag arī pa mani šausvē. Mēs visu laikam zagaram. Es netaušīt VK ar kriešu, kur nav. Hei, wake up! Kā negadāšu? No VZ spēr. Došos no teikt. Tie kanālā? User was moved to your channel. Čau, čau. Čau, Jāni. Man jau nav visdevīgi Jāni tie vilk tiekšā. Kāpēc? Tad jo tu spēlēsi ar mums, nevis skatīsies vienīgais man strīd. Kas tad tas pa stream vēl 20 minūtes? Nenopiet. Es redzēju. Es esmu vienīgs, ka konvārs beidzās tā kā. Jūs tur nolējāties. Un nākoši uzvarēja. Tur beigas kaut kā norāva. Nice, 800 izlidoja pa lauru. Gadās. Ja neskaita to, ka mums laiti dirsā šādi. Jā. Bet 3-3. Žatkē, ka tu līdz būs nezinu. Bre, ko to spēl tik skaļi palikusi atkal? Uz, vajag izdīvīt. Biežāk. Mums ar citu visi iestatījumi norasatojās. Ā, nu, gadās. Ah, ai, brien, netrāpīja. Visi žāpājās. Nu, man izvaroja tev vienkārši. Tur jau uzvarījām tam. Jo rīt drīz man atbrauks pak. Atbrauks gan? Pa maliņu laicu. Nē, nu, tikai tie 30 centri no apturēt. Pa, viņš viņam izdarīs, viņš tikai ieraudzīs. Viņš nomirs. Tas prasīs kādu laiku? Jā. Tas prasīs kādu laiku, es paspēc vēlreiz šobrīd. It kā jau nav tik traki, bet nu... Ir gan. Ir, jā. Došals ar tevi. Došals ar mums nerunā. Bet ar tevi runās. Vienreiz es kaut kad pa nakti biju ienācis. Vienīgais Došals sēž kā ķipis, neviens nerunā. Nu, viņš nerunā, viņš laikam reizinās datoris teikt. Nē, viņš parasti nekārši skatās filmu vai ko. Nīk darēja to, ka tu runā. Es šitā vienreiz runāju, viņš apnā viņam apnika, ka viss, ka nekājās. Jā, es vēl neko nesaku. Pašāl tu, mano tu vēl to vari. Es mēģinu, jā. Tā tikai jānošāju vārķi. Klamāros. Ļoti labi, mēs vakar divus vinnējām, šodien vienu vinnējām. Viss iet uz priekšu. Vakar zem paņēmām, šodien zem nosargājām. Malcīšu. Un visu bez tevis. Jā, man te bija jāizlaiž uz United Kingdom. Ko labi man atvedi? Neiko, es man. Ot tie bijis. Netīs tīlīdz kautiem, ne? Beidzot kontu atvēru bankā. Tur? Jā. Tas nav nemaz tik vienkārši. Kāpēc ir vienkārši? Jāiet uz bangu un jāvar varēja kaut. Nu, aizēju un atver. Tā liet. Es ilgi iešu. Es man prasīju divus mēnešus un divus braucenus uz Londonu. Papīrs, jā. Jā, tur jāpierāda dzīves vieta. Tu dzīvo, ja tev tas nav, tad tu nevar atvert. Bet tu jau nedzīvo. Dzīvojam. Nu, nedēļa gadā neskaitās. Es tur dzīvoju jau 6 gadus. Pa nedēļai gadā. Jā.
Jānis spēlēs, jā? Ja? Rastos, jā. Nu, vai ne, jā. Es šodien esmu pabeidzis darbiņu, var bišķi atpūsties. Kāpēc tu neesi online? Esmu. Kāpēc man tevi nerāda? Ā, tāpēc, ka tu neesi klanā? Vai esi klanā? Jā? Esmu klanā. Pirmā serverī, kurā jūs... Tāpēc, ka šitais tas strādā normāli. Pirmajā. Ā, man jāatskatās ar klanu biedēm, lai es redzētu, jo es rakstu, jā. Man nerāda. Es, kas man tur ielikts ir? Īsti tīm. Nāks, jā, nāks. Pagaidi, pagaidi, man liekas, man ķeksītas saņemt angāra ielgums no draugiem, tas jāizķiks ārā, jā? Jā. Aicinu domās. Es bija. Bet bija tas. Bļēt, šitas ar vēl ieslēgts ir, pagaidi. Šausmas, viņš te visus mikrofonus saslēdzis. Es tev saku, man noresetojās visi iestatījumi. Nezinu, kaut kāds updates bija besekrēns. Updates bija besekrēns, man arī bija tā. Bet toties man tagad FPS no 60, kas man bija standartā 7-5 atbrīžiem uziet. Iesāc vertikālo, tad tev paliks 60. Jā? Jā. Tad tev vairāk pa 60 neuzliks. Portikam un smuki. Tu simptom pie brīžiem piebrauc. Iesaidz vertikālo un arī pa 60 vairāk neuzlaks. Ja būtu monitors 144, tad uzlaktu? Jā, ja tev atbalstīt video kartu. Un tev vajag 144 monitora, nevis monitor boostu, bet monitoru. Jā, es zinu, es par to domāju. Jo tur ir, tu skaties nevis tādu, kurš ir... 20 eiro maksā man. Nē, tev jāskatās ir nevis tādu, kurš ir boostots, bet tāds, kurš ir. Jo tie, kuri ir boostoti, viņi neatbalsta 144 Hz. Zinu, man. Es jau visu man izpētījis visu kaut ko. Kam tā tik daudz Hz? Ne, jau Hz, FS. Hz ir vienais ar FS. Nu jā, nu normāli. Kontru spēlēš, jā? Nē, pēc kontra. Nu tev tankos nevajag. Ir vajadzīgs FPS. Nu, man ir acis vienīgās un... Tas jau tev neko neuzlabos. Kāpēc nenopirkt, tev arī nopirkt. Tev vēlāk, tev tieši... Nē, nu tas ir kaut kas savādāks. Jā. Nē, tas ir tieši pareizi saka, kāpēc nopirkt, ja nenopirkt. Pārāk tāds, tas tā ir pareizi. Nē, es biju bišķiņu lielāku, tāpēc man ir tagad 24-nieks. Pirmais. Man vispār ir 3. Tā viņa teica. Nē, tā viņa saka. Bet vajag labi, 3 monitori, es riki labi var strādāt. Nezētu, vat šī sei. Labi. Tās skatoties, ko kurš skatījās. Saikam skatījās nepareizo. Tā, man tu ir kaut ko uzmetīs. Sadarām, ja man ir kakas jau tam vien. Vēram visu sarunāt, jā. Ko tu gribi, lai es to uzskatoju? Amiks, es esmu savietojis par šajiem. Man aizdoms, ka viņiem jau kāds ir uz BS1. Pagam, vēl nespatūs likt, ā, nevēl, labi. Es domāju, es trešais atkāpsies, bet neatkāpās. Tā nav uz B5. Nē, viņš tur nav uz stūri, tad es atmetešam. No kurienes man nospatūja? No kalna augšu? Jē, tur Skorpions arī bija suka. O, 700 spots, nais. Es tik sen neesmu spēlējis. Ko tu tur lai nārā? Nopietni. Es tik esmu cirvis. Nā jā, tu nē, ka tāda mehānika tankos ir. Kāda? Ja tu noķēdē tanku, un viņš salabojās un sāk pat kustēties. Un viņu noķēdēja kāds cits, vai iešāja uzreiz pēc tam, kad viņš salabojās. To ieskaita tev kā ķēdēto damam. Kurš? Un ja kāds cits viņu tajā brīdī noķēdē, kas nu skaitās, kad viņš vēl ķiper noķēdēts tavs. Tu dabū pusi no tā damaga, ko sašaus pa viņu ķēdi. Hmm? Un ja tu iešauj tankam pa ķēdi un kāds visu laiku atjauno to ķēdi, viss damaks skaitās tev.
Rebona baigi nīksts paliek. Es jā, tāpēc, kad... Es 10 sekundes, bet es nezinu, vai es varēšu iemest Ranger. 7. Tāpēc, ka tas ir pizdiets vienkārši. M4 brauciena apakā gaitā man iznes samārā, kurš es 9. Ņem iešau iznes man šo tēmā dāju un šoferi. Varēja nemirt, nekurs nones viņu. Nu, 49. Tev man sanā iznes tēmā dāju un šoferi. Come on. Cik viņš tev ir? 200! Mazo stundu? Nē, ar hešku. Mm. Bet divas apkalpsotikas iznes. Jā. Ar to arī viss norakstījās. Kroči, Jāni, vakar pirmo kauju, domāju, nestrīmošu planvara. Čie tu norausties divas reizes? Nē, nu tas tā, tas bija, tā jau bija... Nu man nāk īzīgs, ko tas tā? Vau. Nē, nu, un, tipa, paņēmu konku, super, nu, CGC. Jē. Iebrauc pats, noslēpjās aiz akmēc, es lieku un jau pārbraucu. Parādās štuka 84, laikam, vai kaut kas tam līdzīgs. Normāls pirmais šāviens. Tu redzējis, bet pilnībā sevacies un vispār netrāpīja. Neredzēju. Welcome to the party. Kaut kāda pikselī lodi pazuda. Nevis pikselī, bet klintī. Jāni, tu vari pateikt, kuros krūmos sēdēja skorpions? Uz D... 2. Nu nezinu, šo man vajag ievēl. Pirmajos. Es precīzi nepateikšu. Labi. Jā, labi, Jānis no modu. 10 sekundes. Tu tur uzmanīgi. Tā, viņš sēž ir... Viņš sēž tajos krūmos, kas ir... Jā, precīzi, tieši pretī. Tieši pretī, tieši krūmos. Nu, tajos krūmos, kas ir uz... Tuvāk uz... Tuvāk pie akmens, jā. 30 sekundes. Šitajos krūmos. Es neredzu. Ok, Jānis arī neredz pa tālīgi. Es vairs neredzu, man izsists ir radists. Ok. Es brūs prom. Tiksi? Atā, protams. Neredz jau vairs nespatu. Opa. Kā tas vēl zēja tika garām počiem? Vienkārši pabrauc. Mērtas. Ko viņš dar, pēc viņš gaida kaut ko? Ā, o jā, tur ten tur ir sažais mugurē. Uz D1. Hačiet mugurē. Viņa pakaļ. Nu, potenciāli. Čau, var faču atvākt. Jā, es arī viņu palīdzēšu. Svarās. Jā, viņš viņam iebrauks tā kā pareizi, viņš viņu atvākt. Nē, viņš vienkārši bērk vajag. Man iegāja taisnēs fačam dirsa. Vai sāna, kaut kur. Bet faču ļoti stāvāk. Jā, viņš brauc. Nē, viņš, jā, viņš laikam ierodzīja, ka viņam iešāk. Pēc viņam patrījiem. Kur tas vēl zēja? Nu, vēzēja ir, jā. Viņš saka, kurēja vienkārši. Faču negriežu. Jā, viņš tagad izbrauks uz M4. Nē, M4 nevar palīdzēt, jo viņš ir aizkundis. No. Jā. Viņi tas nomirst, tas vēzē. Viņu šaina, taču es 9. Visām pusēm viņš. 9 centres, jā. Počiņ 400 nolis. Vaks. Vol, taisnēs. Abas artas iemetam, tajā skautam. Jā, kā tas nāks, ka tu vienmēr atrodi nepatīkšanas apstājies? Tu izbrauc tikko uz to pusi, spēj tur fočiš un skorpions stāt. Kā tev paveicās, Jā? Nu, mērķis. Tu biji trāpījis skorpionam, manam? Jā. Tā vismaz izskaties, jo viņam nebija pilns HP viņa vairā. Cerams. Šis skorpions var apsavāt, principā. Nē. Visus četrus savākt? Man nedi. Es jau tādu vēl. Tā vēl es tad nebišķi.
O, 49. ir aizmats? Nē, 49. Es tikai nošāvu viņu. Vēl. Nē. 49. Tur patās, kur jau. 30. to nošāvu. Ar uzskaitu, es jau augšu atbraucu. Viņš jau nav galpā. Bet viņš ir kaut kur citur, bet nu. Nu, viņš tikko nošāvu to fufelibniem. Labi, labi. Tā viņš ir kalnā, re, kur ir? Viņš vienkārši nobrauc lejā? Mhm. Uuu. Uška dabūja. Viņš uzskaits tik prožeto visu. Sāc pažētā mazāmē. Tieši vien. Ruška vēl zinu, mīžu no 49. Ruška ir tornis iznesa, viņi izšā dabēc vienkām mazā. Nu, blin! Čigāni nozaga vādi. Ir Gypsy Kings. Jei! Abu sartas vienu uz priekšu, vienu uz aizmugas. Es nezinu, viņa plašā pāri vai arī trapīja lūciņu. Spēlē man labāk, es plašu nekā paču tātad. Pēc arī tu savāci. Ot, jā, ja divas artus nomet vienu otru, vienā pusē tankam, otru otrā pusē tankam, viņi ir vančots. Tanks ir vančots. Kur tu vairs trapīja? Bet ja viņi abi reizē iemet. Nav reizē. Nav. Ir viens vai otrs. Ja tev kaut kāds ciešana pilna pasauka ar Artumu spēlē? Hmm? Jā. Tev kaut kādas misijas, jā? Jā. Mm. Viņam zini kāda misija? Pēc iespējas vairāk cilvēkus izbasīt ārā. Nē, vienīgais prikols, ko es esmu tiešām redzējis, Boni, kad bija tiešām tik vienlaicīgi iepīr dartas, ka nepaspēja ieslēgties stans. Tobiešu es iešāvu pa tanku, un uzreiz tajā pašā brīdī iešāvu otrā ar pa tanku. Nu, es principā gandrīz reizē iešāvu. Un man neieskaitīja stanu. Jo viņš nomira pirms ieslēdzās stanu, acīm redzot. Kur tas ir tā, ko tu teici tas? Nē, viņš ir privāts. V, vertikāla sinhronizācija, trīskāršu buferizācija. Kas? Tas ir iestatījuma vertikālā sinhronizācija. Pie grafikas. Bet, laikam. Ja tev ir NVIDIA, iespējams, ka viņi tev nogriezīs līdz 50 FPS. Nē. Nē, bet kā ir uzstādījumās uzlikt? Nē. Man, piemēram, viņi tipa nepareizi paņem pēc monitora settingiem, viņi redz, ka ir 50, īstenībā ir 60 uzlikt. Ā, man tagad 80 rādi vispār. Puse nav. Tu izķeksēji? Nē, es neatradu. Jā. Man vertikālā ar trīskāršo buferizāciju nogriez līdz 50 FPS. Maksimum. Nu, tas ir tad, ja ir sūdīgi māc, bet... Nē, nekārši redzēju settingus nomainīt. Bet 50 ir sūdīgi, labāk ir ātrāk, tad viņš neraustās. 60. Tu uz 50 ir ļoti grūti redzēt, kā raustās, manuprāt. Nu, kā nezinu, varbūt man sūdīgi redze, viņam. Arī tieši laba redze, kad redz, kā raustās. Nu, nevajag raustīt, tad neraustīsies. Ne, brīži man tāda sēdīt krostas, bet tagad es nespaunījis. Jā, es ņem roku no biksēm, tu neraustās, jā. Ko, un es tik baigies pāris ūkas pie datoru gan arī nosēdējis, bet nu, kas tā? Iekavējis bija darbiņš. Jā, pazams, ka trāpa. Trāpa, jā, Arteris, kurš bija? Jā, divam simtiem. Un ja vēl kaut kas iesmēla, un Arteris trāpa otrā treisā. Un ja tā tārta tūlīt ietreisot pa GVE-100, MPS-3 arī nomir. Tas labi, ka šāp pa mani. Es jums pabraucu smalā un nestāvu blakus viens vetram. Kreču pretinieku arī dabūs būt par dievus ticības. Nu, negribas braukt tajā slazdā iekšā. Nu jā, nebūs jautri. Pretinieki arī gribas damot. Protams, ka nē. A tu misijas pildi? Kāds misijas visi izpildīts? Jūs man vienu dienu pakāsāt, divas. Kā? Nē. Neizpildījāt. Tu jau man nepaprasīji. Ja tu man arī nepaprasīji. Es rakstīju, lai iziet no misijas. Kādu tad? Nu man taču ne. Man arī es tādu ziņu nesaņēmu. 50 simtais tikko dabūju 4 skritus no mans. Pārbrauc, jā? Te 30. Kā mums ir mīnus? Zils viens. Mums ir zils un viens mīnusā. Čiči. Saka, ka tas 30 atšāvās. Jā, es vairs neteikšu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš man 700 iešāva. Ā.
Tā pantēra ir... Ko jūs šaujat to proģetu? No, mēs pantēra ir mieres, viss nav. Jā, viņš tam pats nomis. Nu, viņa nošā. Pēc rītas uzbrauc ārā. Viņš izšāvās? Nē. Es pagaļ sanāk, ka pretinieka karta mēģināja mani notreisot, un tad viņa apnika. Un viņa vairs netreisot tankus, kas divas acis, kas stāv blakus. Jā, tas viņa neredz. Viņa pazaudē tavu trasieri. Baikam. Viņš tur nav vairāk. Fūgles jau, kur nav. Es domāju, viņš gaidi, kad es izšaušu. Jo pakaļš es izšaušu, viņš izlīdu. Vēdēm viņš vairs neliet. Viņa tur nav. Es tā redzu. Nā, viņš esmu pa foču atšāvās. Cik es stundas gaidīju lidmašīnas turien braucot, cik nokavēja Rainers, kā es domāju? Pusstundas. 3. 5 stundas vēl. Normāli. Vismaz paspēj dargajā nervisenās iestamēs apēst. Bet tu dispējas iegāju pakpavēt, cik tur kafija maksā, bet 4,5 eiro kafija lidostā. Tā ir lēta. Jānis, ķēdē viņa ķēdē. Nevar. Nu tā, tu nebija pareizi atbildi. Nu, gan līdz es tev mani. Viņš ir noķērēts. Nu jā, bet es nošaušu taip. Oh, ir šauju. Labi. Tu nošauši taip. Nē, tu nošauši. Es nošauši. Bet tev mīnus viens. Ā, bet tu nošauši. Jā. Tomā grīlī iepirda. Jā. Es tak teicu. Nu, es tevi 30 necaursītu. Tadās. Uhu, jēķ! Tad mēs nuliesim, jo Jānis lika man nošaut taip. Pastīsimies vēstu, tā ir 30 celšu, 3 sekundes. Nebrauc! Nebrauc! Lēt! Un poču tevi nošaut. Kas ir čipideres? Es tāpēc domāju, kāpēc foču rādinējis vēt retinie. Paga, cik mums ir team kill šajā spēlē? 3? 4? 4, jā. Kāpēc viņš man nošāva? Es tātad varētu arī nošaut pantēru, bet... Tad es toču nobūšu bāni. Tagad tu vari. Man pārlāti. Nu, tā ir 30 jāsvāc. Viņiem jau grilli vēl nav spotojies. Jā, bet grilli tur aizmugrēt mums ir. Nu, uz B 6 viņi cēš. Savāks viņi tas bija? Labāks. Sam citi, jums jābēg projām no tās vietas, jo nāk laid. I kill someone, I think. Lol. Viņš ir reks, sorry. Viņš laikam nesavilkās. Nē, viņš iespējams vienkārši uzlika autotēmiku uz isa, brauc ārā un stobrs nebegriezē. Tas, man liekas, ir ļoti iespējams. Es domāju, es palikšu tu parā. Nē, jau visi mūka. Mēģināsim no šotā. Tā, dar. Jā. Jā, nerakstuši. Nebanku uzrakstīju konfūzi latviski, angliski. Confuse. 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 Confuse? Confuse. Krat, šajā kaujā ir 4 team kill. Bet nek tāpat tā saudē. Nu, pagaidi.
zvanīt. No, viņiem ir dančots viens. Nu, nu viens pats grīls. Un tagad grīla ir palikusi un šitas PSD. Nu jā, ja viss uzlaiks vienlaicīgi, tad, tad būs viss kārtībā. PSD kliķi? Ja viņi pa vienam ies, viņiem būs viss kārtībā, jo VZ ir pilns, vai grīlē vajag divi šāviens, un grīla ir vančots, man liekas. Nē, viņi bija diezgan pilni, ja es netrāpīju. 900? Tad es trāpīju. Nu labi, jā. Ar ko viņš wow. Šāv tas grīls, viņi? Wow. Bet 5! 5! Pieci teamkill, lol. Un tieši tāpēc es streamoju. Es ceru, ka es streamoju. Tu tā vari tikai plānot. Bet vai kāds tevi skatās? Patams, ka neviens viņu neskatās. Droši, ka ne. Tik nevienīgais varētu ieslēgt. Jā, no, kaut kāds nekā nolējas. Pēcīgi štuka. Bija labi. 5 fucking team killi. Cik man ieskaitīja štrāp naudiņš. 264, ko es tik maz? No, viņš samaksā 10 reizes vairāk. Tā bija 80 HP. Tāpēc tik maz. Enska. Jei. Arī, nu manā man tev ļaut pārbraukt pāri vai neļaut? Nē, es palikšu tiem šo. Mums taču šīpa medi ir vajadzētu. Mums jau lielākā tiesa medi varētu viņu nākt šo par zļonku un būt labi. Ā, es arī tev varētu palikt zļonkā. Mēs palikam zļonkā, jā. Mhm. Pie stūrīšu šitie pirmā. Ja vienīgais baigi viss spiedīs, tad es iešu līdzi. Aha, pie cita dārņa no kliņas liekas tev ir leksi, ne? Jī. Jā, apakšā ūdens, kāpēc, ne? Kāpēc, cik dzirši? No ne, no jā. Nevis tik dzirši, bet cik augsta klints? Nē, cik dzirši. Ir svarīgāk nevis cik augsta klints. Jo, ja tur nebūs nek... Ja tur, ja tur būs ir 10 centimetri, apakšā. Tad ir diezgan jā. Bēdīgi. Vienalga, ja tur 100 metri arī būs diezgan bēdīgi. Nu, 100 metri, tad tas ir labāk nekā, ja tev... 100 metri un dziļš ir labāk nekā 100 metri un sekls. Tad 2 metri un sekls. 2 metri un seks? Sekls? Sekls seks. Tas tāpat ar par amerikāņu aliem, ja? Mhm. Kas kopīgs amerikāņu alam, alam un seksam laivā? It's fucking close to water. Es tur redzēšu to klipiņu, kā uztaisīt tālu trīs piegājienos, jā? Es zinu, vienā piegājienā. Vienā? Bet tā ir laikam sekai tāds prāga, nevis alus. Es zinu, ka eksistē cilvēki, kas sev kuņģī vāra alkoholu. Labais mums paisūrīšu. Jā, nu es jau tikai manu vēl resūrīju. Jā, manu jau, man jūs jau savā WhatsApp-upā nepieņem. Nu, zinu, ja monos tu jau pat man neesi. Es arī atzinšu to, jā. Blin, es taču neesmu nekāds krievs, sūt man latviski. Viņš jau nemāk latviski. Viņš jau nemāk latviski. Prāks priekš. Tu jau esi anglis, bļa, laikam. Acīm redzu. Viss angliski jāsūt. Viņš mani šaus. Kas tas pa kretīm, ka viņš uz mani pagriezās? Es nesaprotu ne anglis, ne latviski, ne krievis, kas tikai saprotu latviski. Kā tu esi anglis, ja tu nezinu? O, forši, bona bišķi mani iemaksās. Es tev divas reizes par divi HP atsakās. Tu mums esi smidz to. Pantē ir labi mūsu. No pietni! Jā. Vai. Vai. Bonem no obligāti vajadzēja piesist. Man vajadzēja piesist. Man škoda šāvi. Jau, nevajag jau. Jā. Man trīs reizes ilgāk problēma kā tev. Šai nort. Nevaru, kas no cēc viņu priekšā. Au! Tu netrāpīji. Tu pāri šāvu, no. Es pas to trāpīju. Nē, tu trāpīji pa māju aiz viņa un nošāvi viņu. Nu, iešāvi damu. Jā?
Tad nosplašoju viņas no mājas. Vienkārši man bija sētiņa priekšā, es viņai nevarēju izpārkāpīt. Man aizmugurē līdīs, ja? Nu, kā? Kur tā šķiet kaut? Starp citu, visi pilnīgā žopā. Es redzu. Es tie tagad pamanīju. Bona te nāk škodurs. Būt labi, ja viņa nākt. Jā, garam. Atrījās taisa 5 teamkill. Kā mums jau? Nē, tas āļu kā? Es pēc spēšu pārlādēties. Nopietni, tur prožeto vienkārši gaidīja gnīda. Kas viņš tas pa kretīnu? Viņš vienkārši tur sēdēja stūrītī visu laiku un gaidīja. Visu laiku stūrītī sēdēja, pīkadīja. Nu pagi, ja viņi šaus tevi, tad es paspēšu pārlādēties. Spēšu pārlādēties. Super pakrasiens, ļoti ilgi spēlē. Poška. O, nostanoja. Netrāpīja. Bet nostanoja. Es ņem lieku iztērēt remku. Nē, bet aptieciņu. Tas ļoti daudz, ko viņam mainīs. Nu, bet paga, mīnus 3 pakas. Tad cik viņš viņam maksāja? Nē, nav. Tāpēc, kad ja viņš ir iepriekš iztērējis, tad viņam tagad bija maks. Nu, bet vienalga. Potenciāli mīnus 3 kā. Kāpēc man ir? Es esmu vienīgais, kurš fragus sataisījis. Cies, ka tu man nozaga vienu. Muļķības, nevienu nezaga. Es arī Jānības nezaga fragus. Kārtībā. Man ir viss skaidrs ar jums. Tādā ziņā viss skaidrs. Kāpēc mums sēdgām pie zaļonku vispār? Es nezinu, tu teici, ka ejam pa zaļonku. Es nezinu, zaļonkā jau viss bija kārtībā, jūs viņu paņēmāt. Nu jā. Tur jau nevienu nebija. Tu es šonakt pamodos 5 no rīta, blin, no tā, ka nežēlīgi karsts. Šorīt. Šorīt, jā. Vai, es jau kaut kādu... Te 2 vai 3 mēnešus ceļos 5 no rīta, jau debilās kājas. Un ausa aizbāžiņa nelīdz. Viņas fucking tik spaldas. Kas tev ir? Kājies? Jā. Kur tu skuģies? Gandrīz. Kārtīgā ir. Nē. Neesmu atzīgi. Nē, tā neatzīgi. Nē, 15 minūtes, 10-15 minūtes. Ej, tā, ka tu dzirsti atkal pie Ļevanā Parīzi. Jobanās Parīzi. Kas tev nepatīk? Ko tu tev logi ir aizties? Plēvis? Es paskatos uz brīdus. Nē, man viņi vaļās stāv, tāpēc kārā ir karsts. Ārā naktī plus 26, kādi logi dziet? Nu, ievēl šito, tā? Kondicionieris jau. Nu nav, dārgi. Nē, nu nē, var arī lēti dabūt, bet kondišku baigi čakarē veselību vai... Te labāk ventilātori, nekā par 14 eiro nopēc. Man reču iemet. Vēl sūtas, ka sūdīja karta. Ļoti sūdīja karta iznāk. Kondišku baigi sapiešu veselību, es saku. Man te mašīnā bija vien brīdi, es pabraukā riktīgi, nu tā lai vēsu. Bļa, man kaut gausis sāpēja un viss sāpēja. Nevajag jau tā lai augsti, vai tā lai ir normāli. No ķipa zelta likums ir mīnus 5 grādi. No šitā te no temperatūras ārā. Šodien es gan to nevarēju izdarīt, jo pie 20 tas bija 34. Un pēc 27 ir vienkārši maks apsiedi. O, forši atrāvies. Ja es nebraukšu. Kāpēc tu tur vispār brauc? Es nezinu, kur jūs esat vispārējie. Te, gaidam, ir pretinieki atbrauc. Nopietni viņš nolac lejā? Jā. Tur var nobraukt vispār pēc demo. Viņš steidzās. Kas tur toreiz iens, vai kas arī bija izbrīdnīts, ka es novēlētu uz demo? Pateic, ka tu esi izlēcējis un iešaut vai dirsā, ja? Nē, iens vispār no redzēs 100 tūkstošu gadu.
kako viņš ienāca pazudis? Nē, es strādā, pasaļu taču. Apnieki jau bija tanki arī. Man arī vien brīdi baigi bija apnieks. Kā var apnieki tanki? Nu, cik var spēlēt 7 gadus no vietas? Vai? Ko tad es? 7 gadus no vietas var spēlēt? Bet man atnāca kupons. Mīnus cik tu tie procenti. Man bija jānopērk prēmi. Amoraks. Amoraks. Pipets vienkārši. Uzņems viens šāviens uzreiz Amorakā. Gadās. Bet kā domā, man uzpatās? Tev jau nošās. Tev beigsies. Kā mēs tev pakāsam? Nu, ja tur neaiziet viens tanks, tā notiek. Mēs nepakāsām, mēs nekad nebijam ēmuši. Nopietni! Es savākos uz lovi, izšāju man lādiņš, kā šeit bija pasaltā. Es tikpat labi varēju nevilkties un šaut, būtu tieši tās pacēkļas. Pieci, brin, viņš paņem atkāpās un brin, jau ir ceturtajā. Nu, pipele viņš ir vienkārši. Viņš ceturtajā? Jā. Viņš vienkārši pipele ir tas A5, viņš paļās no... Viņam ir fucking pilns HPF gadrīz, viņš ņem un bīž no kaut kādu mačetu. Vada, nu, pieci šitā lamāties, man nāc. Kurš ir A5? Kurš? Jāreportē tavu stream par to, ka tu lamājas cilvēki. Jā. Salamājies un pēc tam reportēju. Sounds like a plan. Ej, dočiet un šauti. Pēc desmitais ņem un mīži no iz ceturtā. Tiešām dočiet un šauti. Kurš bija? 7-0-5. Būtu ančots viņu nošaut, bet es viņu nošaut. Sodi viņu. Šauj, manā viņš tur ir. Nu nav, ko tu? Kāpēc tu iztērē 4000? 4000? Viņš ar parastajiem šaujiem. Viņš ar parastajiem šaujiem. Ja paki Jānis uzdom. Aiz droši neaizmūkus pļauj. Piesedz man. Aiz spot. Jā, nenospotos viņu. Nebīs. Viņš tev vanš vienā šaujienā paņems. Viņš droši vienjāks. Pārvārā nobal arī, bet nu, mazums. Viņš jau meklē tev kapitālu uz A1. Viņš tur man meklē. Redzi, ja es būtu aizbraucis ar budžetu, es jau būtu mirsts vietas spēles sākumā. Nu jā, jā, tātad viņš toši man vaļš tos. Es ieliku tavā atverē savu stobrī. Nav pamāk. Cem, ka viņš ir pa kreisi vai pa labi? Hrēnu izrēm. Jā, pa labi. Cik interesanti par... Tā jau Artu varbūt priekšā. Jā, vai pa kreisi. Nu, Artu uz anulīti neizskās, ka ir... Viņi kaut kur jūs pasē, jo viņi anulāti šo te... Jā, es jau viņu uzskatāju. Tā budžeta būtu novācis. Nu? Budžets noredzams. Kraks paliek, kraks. Jā, jā, tu to vari. OK, dēj. Jā, tā. Tā troši nemūs bāze. Jā, kas es esmu tā. Vai jā, pieci. Brīnē, es aizbraukšu. Mēs ņemsim, tad es viņu savākšu, jā? Mhm. Tāpēc plāns. Jā, nesavāks tev, jo tev jā savākšanās tik ilgi, kad mēs nošos. No kurienes? No A5 vai no A5? Hrēnu viņu zinu. Tu viņu trezēsim. Man nav lampas, man nenospat. Man izspato iebriņ šeit. Man nav lampas, man nenospat. Pirms kā man jau izspato. Tev, bet esmu... Kur viņi ir?
Jā, tu slikam ir. What the fuck? Tu viņi ir uz D4? Tā nevi, kur viņi ir? Nepaspējušo. Mano vienkārši nezinu, ka viņi izsta to. Bet es nos dabūju 450 spot. Jā, man ir 796 spots ar Artu. Tā kā. Cik tu samaksē? Man? Jū. Šo zinu? 89 kāpēks. Man 98 noņēma. Jā, 89 ieskaidīja. 11, tu būtu katrai vārgēmēs. 9. Tas ir daudz, ne? 10%? 9. 10%, no 99 ir 10%. Jā. Tā viņi atdod jau, atdod jau youtuberiem. Jā. Es tā dzirdēju, ka youtuberi pārstāja streamo tankus. Džovs tikai teica tā, tāpēc, ka viņš grib, lai panāk tāda opcija, kad neredz citi viņa vārdu. Nu, ka mainās tas vārds, kaujās. Tur jau nav interesanti, ja viņš gadās tavā komandā vai pretinies. Tur taču galīgi debīli tik ievirmē. Viņi vispār galīgi debīli. Kāds tauks no tā visi? Pilnīgi kāds. Jūs streamošat? Nē, nu kā, viņam tur bija streams, kurā... Nē, viņam tur bija tas viens hards spēlē laikam. Ar kaut ko viņam 2 stundu laikā visu laiku viens tas pats stāvoties bija paņemt komandā vai pretī. Nā, normāli. Nē, tas bija aktieri. Aktierim aktieri tas bija. Jā, tas bija. Saka, kādā es domāju, ka tas Džovs baigais pideres? Maz nav tik traki. Viņš ir tāds? Nē, nav maz tik traki, viņam normāls ir. Normāli arī viss kaut kas izdomāts ir. Nē, nu viņš ir. Nu, teiksim tā, bideras viņš nav, bet ķēmas gan viņš ir. Nu jā, nu. Man baigi nepatīk, ka viņš čīkst visu laiku. Viņš ne tikai čīkst, viņš arī... Labi. Ko tu gribi no gāzes darbinieku? Viņš ir atslēdznieks, nu? Viņš vairs nav atslēdznieks, viņš ir YouTube. Nu nav, jā. 3 miljoni. Viņš ir neizglītots cilvēks. Tu jūs piekasties cilvēkam, kurš nesaprot neko no dzīves. 4 klases un nepabeigt deju kursi, kā saka. Es tu... Domāju, ka LS tepes apriekš, ne? Jā, izdomāju tāpēc. Pagaidi, es pagaidīšu, ka tā 10 izbrauc, lai es ar viņam iepast. Ā, viņš nebrauc. Kādreiz bija, kad atmuguris brauc arī lambādu uzlikt mašīnā melodiju. Nedrīkst jau vairāk. Kāpēc? Noteikumi nedrīkst. Ko tad? Mūzika, jā? Ka brauc atmuguris? Jā. Es tam nezināju. O kā tad? Jā, tici boniem bija. Kā traktoriem? Traktoriem visu laiku pīkst, visu dienu. Nē, pīkst, tā ir drīkst nedrīkst mūziku. Ir jābūt tam pīkstuņam. Jā, ja grib, jā. Ha, paldies, Gone, tu man iztankoji. Es iztankoju vēlreiz tevim. Nu, brauc, ārā, nebasīt. Vēlreiz tas taips tieši pa priekšu braukā un es neko nevaru iziet. Jo viņš visu laiku pat tur, kur es braucu, viņš arī... Viņš tanko, nu mierinies. Un es tevi viņai šau karām. Kā, tev esi nomira? Viņam izlīda un taips iepisa dirsā. Ko tu domā, ko viņš izdarīt? Nebrauks, spiežam. Nebrauks. 10 sekundes. Nemūkat. Kāpēc viņa mūka? Mūkat. Bojā, 104. Tu trāpi, 102. Plīd man ar tiem. Tas nebija es.
Izbraucēji 50. Mūsu stērbu tak ņem no divām pusēm. Wow. Nu tas ir kā jums tur vēl sēž vai nesēž? Sēž. Man abas arcijiem ir pīzdēts vienkārši. Es esmu teikts. Mr. V augšā. Jep. Erhājums tu vēl nesēšu. Abas arcs pa man, divas arcs pa man ievetam. Fuck, jūs es gribu. Vajadzēja uzņemt. Ko uzņemt? Vajadzēja no tam. Baigi savu izvēlēties no tā, vai viņi man iemetīs un neiemetīs. Jā. Jo no manis tas viss ir ļoti atkarīgs. Tu ir tās arti dabūs bombardīja pretnieku. Ui. Kas aizpēc bet garā? Tu pārvērtēji artis, tā bombardīja ir dabūt nav tik vienkārši. Nu bija 29 un 20 cik 28. Nu, jā, viņš man iespieta klinti, es nevarēju pabraukt. Teips? Jā. No. Ok, jā, tas izstās pareizi. Nebūt viņš man nogoties, tad būt dzīves vēl. Nē. Jā, es būtu teikt, bet sākajā. Nu, kur tās teru sēža un visu tā? Uz... Kas tas nāk B8, deviņi? Jā, šitam. Kur kokas ir gāst? Jau kaķis meitēt nebežo. Sīts? Jā, man viņa tur akmenis priekšā. Tad viņš vienkārši mūs prūt. Bastard, kāpēc bastard? Es nekāds bastards mājas, bet viņš man pats iespied sienu. Pelīt. Man neraksta, ko viņš bastard būtu uzrakstījis? Viņš rakstīja types 4 heavy ir uzrakstīja bastard. Bāda sterva. Bāda sterva. Yeah. Pīs, kā tu vispār dabūji tur? Tu žini, ka tu atvēri kontu, nevis pārdevi nieri. Nē, točnā. Točnā bārdas tev. Es saku, blie, man acis smiglojās rītīgi. Es esmu pārsēdējies pie tā datora konkrēti jau. Man jau ir tā darīt. Bastard. Es rītīgi izlasīju bastard rakstīt. FCM pamodas. Nu... Svešanīgs piebrauc 300 metru attālumā, ieslēdzās bots. Nu nē, nu proti, nu ko tu dari, es tur iemest nevaru. O, mono bijis streamo, otrais ir Džova. Wow. Kas samalūs? Ko Džova streamo? Nezinu, arī tankus. Viņš tomēr streamo tankus? Jē. Nu, astīs, kas pa traktoris, viņš pat pie saviem vārdiem neturās. Teica, ka nestrīmošot vairāk no strīmo. Kas pa no pat netur? Naudiņi te gribas. Viņš jau, viņam jau tik daudz spēles, viņš ir strīmo, daļ, ko viņu skatās? Es vārdiem viņš kaut ko viņam vienkārši pateica, tāpēc viņš strīmo. Skatās divi cilvēki, mono un estrušiņi. Nē, es savu šito tēskaidu samalītiķi tur nav. No. Nāc ar Creator studijā tur nerau. Man, es neskaitos pie skatītāju. Man liekas, ka var nodot sveicienas iena. Jā? Yeah. Jā. Tā kā šitie te agrāk bija
pirms gadiem pats. Nu, gribu nodot sveicienu šitiem te, tam. O, tas izstās diezgan briesmīgi, ne? Ļauj stāv un trīs artis viņai brauc virsū. Nedalībnieki, Jānis un Manā, viss. Jā? Rāda tev arī. Traki. Čatā tu skaties? Jā. Nē, nu čatā es esmu, jā. Kurš dislike nospieda? Tikko nebija. Pon. Viņš tā dara, kad es uz artu spēlēju. Kāpēc jāspēršu dislikes? Tāpēc, ka es ar artu spēlēju. Es vispār nespēju. Tur ar cik tik forši klipiņi. Pēc štuka dislikes, nu 16 klusi un viens. Viņi kaut kādi, bre, autisti riktīgākie. Kāds tu autisti? Viņš ar artu spēlē, viņš nav pelnīgi klusi. Nē, jau pa šito, bet piemēram citi klipiņi, nu. Normāli cilvēki dejo visu, ko darās. Tur jau skauģi ir, kam skauži, ka viņi tā neprotam, viņi saliek dislaiku. Vai arī profesionāli dejotāji, kas ierauk visu mazās kļūdiņu un saka, fuj, kā tu šitā vari. Jā, profesionāli banku spēlētāji, dislaik. Kas ierauk kļūdiņu. Profesionāli dejotāji skatās jau tu, kā tad. Jā. A ko tad viņi darīs privajā laikā, kad viņi nedejo? Atpūtīšu. Nezinu. Labi, kde jedim? Ļe, man loksas laik vaļā. Man arī. Nē, man te viesas nav brostīties. Es gan varu. Pilnu māju. Man ir pat daži aktieri mājās. No seriāla viņš tā melo labāk. Nu tad, kad viņi tev nāk prasīt, kāpēc tu pļausties, pasaka, tad nebija tu. Jā, skaidrs. Samalu. Par stobu nolēst. Šitie man vienreiz vančatā aizgāja. Krubone stāv un varēl stobra man torni. Var tieši tā. Arta ir uz J1. Spēc, jūs netu tā. Tur J1. O, okei. Nošauju. Ar tu? Ā, jā, es tik varu nošaut. Tu taču kukas nebūs. Nē, jāslēst tas. Ā, nē, mani māja priekšā, es nevaru. Mono streams jāslēdz ārā, pings baigi krīt uzreiz. Slēdz. Mēs ap citi ir labāks pings nekā bija šokārt bez streamošanas. Vai mums viens avarēja? Ja man tās 60-70, tad turās tā kā stāj. 40-50. Nē, nu, kur tu esi un kur esi? Man viss pa gaisu iet. Jā. Nē, man ir 100, normāli, viskārtībā. Kaut kas nogās koku. Vai Face brauc? Tas uzreiz. Nu tagad viņš aizbrauc uz mājas, jā. O, kredīt. Egoists. Tāda. Otis ir otrā stūrī. Kreisajā pusē tajā pašā mājā. Pāri ieliņiem. Kreisajā pusē krūmos ieblendo. Te, kur FE, reti blakus mums krūmos ieblendo. Oni. Kaukos. Nav tur neviena cauri izdodēja. Nu, braman, viņš tur bija iešā... Ai, nē, viņš ir citos krūmos, viņš ir māja... FV 4005. Viņš ir nevis tajā, viņš māja nākošai mājai stūrī. Nu, lai tiešai tur. Man tas sūdi griezt. Šitā ir tik forša karta, ka nekur nevar iemest. Nu! Mono met! Šis nevar. Kas tu mīsties? Tur ir kabars sataisīt. Blie, man nošo! Tev ar to centri, jā? Es mēģināju. Es nevaru vairs izpatot.
Man ir 500 kp. Jā, gribētu atklāšu noslēpumu. Nu, atklāt. Tur, kur tu brauc, tur nav jēga braukt. Jā, un tur, kur tu stāvi, tur ir. Eku tev sekvē. Tu mazāk kp nekā man. Nu, man tikko FE iemet pēc. Viņam pus HP nav. Es viņam tur varbūt tās vienreiz iemet. Man pretī blendā ielas mēs. Jan, kā domāts centrions tur vēl ir? Jā, bļēj, man spoto. Ok, tu liet iemetīšu. Šeit, jā. Kas man šāva? Kas man šāva? O, 183. Smuka paņēma. T34. Kam negadās? Lepu centri, jāns 16 HP. Un kāds man ir iešāds? Jā, kāds man no viņam ir iemetis. Blē. Neko mēs aizspīd. No tiem pašiem krūmiem. Vai dzirdēt mikrofonā, ka ventilators griežas vai ne? Ne īpaši. Nosvarnīts ir piektais. Bona, man liekas, tev jāiet palīdzēt. Nu, tur jau visi īsti nav, kam palīdzēt. Ir pieci. Tad tur viss ir divs. Es tik tur nevaru palīdzēt, ko tu gribi domāt. Es pa 75. Tas šķiet. Tas tieši viņš arī 263. Necaušā laikā. Mums ir Leopards pilns, lai viņš jūt un palīdz. Es nekā palīdzē. Man vienīgais, ja viņš nosputo un baka atšaujās, vēl es atšaujos, varbūt kaut kas vēl netiks. Jā, piekto mēģināt savu. Nē, Leopards. Viņam iešāvums neesmu. Jā. 55. Lai 500 kaut kā. 3 sekundes. Uj! Tas man labi iegāja. Nu, baka tāpē. Nā, tā. Savu darbu viņi izdarīja no citu. Tur iesbāt. Deviņas sekundes. Nē, nepiekt. Vz. Sūts pa vz. Tas, ka ir piekto vajadzēja savāk, tas vienkārši... Viņš maita. No 26 sekundes un zicību vajag. Tā kā nebūs. Nē, nav uzskatu. Vēl. Jā, vēl pats nepalīdz gonam. Nopietni! Nosacīt. Nepalīdz. Neskais. Palīdz vajag. Palīdzēja, gan. Rēģis teikt VZ varu. Cik vēl 4, 3? Čo? Jo VZ tik višā. Tu varu uzņemt čo vienu. Nevajag uzņemt. Viņš pārlādēs. Labs. Tā, viņiem visi tajā galā ir. Visi tas. Jā, RHMs vienīgi es nospūtoju. Jep. Bet tas tur FE nobrauc lejā. Kāpēc nebūt? Vārt apmetās. Jā, lai prājām, tad tu patās ir. Šeit? Ar tu tev met? Jā. Esmu garā. Neredzēju no kurienes iemet. Nu tā vienīgā, kas ir vēl dzīva. Nu tā ir vienīgā, kas bija. Ar kā es izbēr nospatoju to jau?
Es redzēju, kur nu bija laikam. Tas kāds... Nē, tas es metu. Ok. Mēģi var? Es nevaru, viņš ir kaut kādā uzkalnījā. Viņš apgāzies nav? Nē. Nē, viņš ir tev uzbraucējis. 10 sekundes varēšu savākt viņam. Pielēju pats viņu nesākšu pirmais. Savāc pirmais. Nē, to jau es šo nav jākšu. Tu tas bija? Nē, es biju. Bosiks nav prūnas? Nē, jā, tam čur. Apšai, ka man ir nos, ka to ir piecītas. Vienku bija, ka esi kurā. Es netāpju saviem. Nu jāstās, cik es blendā, vajag vispār es blendā kādu trapi. Kam 400 tas blendā? Jep! Tas ir tu blendā štuku. Nu, slikt. Es VZ ieliku... Ā, nē, VZ bija šī, tas nebija. FV es ieliku 9 sotakas blendā. Nu, tad jau bija tomēr viņš tur. Nē, es saku, viņš bija otrā pusē, kur tu, nu, ne tajā vietā, kur tieši tu, es sapratu no tevis. Es sapratu, viņš man iešā un tad pa viņam pretī. Nē, skaidrs. Es no tevis sapratu, ka viņš pie FS tā, nē, viņš stāvi pie tā pašas tālākās mājas. Nu, pie kreisā pusē. Tālāk dziļāk iekšā, jā? Nē, tuvāk, tuvāk, tālāk, tas ir māja, kas bija uz pašas stūri. Tur, kur FV pirmā māja es kursē, tas Britu pēdējais kilējā slēpās, viņš bija tur augšā. Es esmu šī ir kaut kā nav smuks, tas krāsas sportīgi baigi spilgts viss izskatās. Tu vari, nu, nu, es esmu, piemēram, uzlīcis šito tā 40. Gada kinofilmas efektu. Diezgan labi izskatās. Tur tie, īstumā tie efekti, ko, nu, post layers, kā izskatās, tie baigi paši. Post efekti. Lēnāc, kā es tikko nomazēju. Būt trāpījis viņu tangārā. Viņš tieši aizbrauc uz priekšu. Oho, vajag ātrāku lādiņu. Un cietāku bruņu. Un zaļāku zāli. Oh, viņš aizbrauc uz 300 kp. Jā, tas nebija tu. Fuba! Paši niks. Fuba? Fuba. Fuba. Meitiņ, kā tev to lielu sauc? Fubla. Fubla. Kāpēc viņa tik interesētas nosauca vārds? Rekurs viņa ir Fubla. Pēdīsiet? Nolēdzu labi. Kur ir tuks? Nezinu. Pārtu negribu nošāt labi, var nešāt laicu viņu par tumšā. Jā, tu gan esi drosmīgs. Ko? Jā, jā. Kas tam? Tas baigi drosmīgs. Es? Tas liekas aiz aizārtas principā. Tas jau no Jānis. Jānis tika uzbrūka otrā pusē. Jā, Jānis Raša. Ja pietiekam tā, lai izbrauc uz aizmuguri, tas saucās Raša. O! Aiz nedzināju! Nē, es vienošā vienošā. Jā.
fāzē dirsā? Nu, visā ar kartē dirsā. Kā rezultāts 3-2? Es nevaru stopu nolaist. Un es viņu necaursītu. Tas ir labs. Kā es varu veizi Indijā necaursīt? Kur man tik labi jātrāk, lai es viņu necaursīt? Tas sobra? Nezinu. Pretinieks! Pa man, bija pa man. Blīn, nu kas bija? Kāpēc tu ir netaušā? Nezinu. Nu jūs dodat, kas man iebūst jāpalīdz vēl? Ups! Wow, okej. Okay. Viņš man pretī iepirda. Reportad. Ā, viņš varēja izdzīvot tik ilgi! Blīn, es esmu garam. Viņš vienkārši nebūtu, viņš... Ne tā, ka viņš man iešāls fucking... 35 HP, nu come on! Tiešām nevarēja viņš nomirt. Es būtu dzīves. Darnē, jā? Nošos viņu iednošos. Beidzot. Jo, a kā tas bačs pretniekiem nolējās? Viņam bija cik 20 HP vai cik? Ā, tā jau bija. Tā jau labrīdus mēs idējām. Pēc? Tev pusi nolējām, jā, 13-3 manā. Kur tas ir apgāzies? Nē, viņš apgāzies lejā. Izskatās, baigi zem zemes. Nu, viņš tur ir šitais grāvs. Nu, var redzēt, ka Jānis ir no spēlējis. Ai, Jāni, Jāni. Vienkārši laiks paspēja apkārt. Viņš jau droši vien mēģina arī šito goldu munīciju pa zelts nopirkt. Es domāju, ka viņš arī pērk pa zelts goldu munīciju. Un server var nomainīt. Jā, server viņš arī var mainīt. Ko? Viens servers tikai? Nē, serveri ir divi, bet nomainīt viņus sagādā problēmas dažiem cilvēkiem. Nu kā, es otru vispār nespēlēju. Wargaming sataisīja tādu feature, ka tagad tu ielogojies šitajā te launcherī, un tu visās spēlēs jau automātiski iekšā ielogojies. Tankiem ir tas bonus, ka ir divi serveri, un tev iemet vienā randomā, pirmajā vai otrajā. Tu nevar vairs izvēlēties. Un tad pirmajās divās dienās bija feature, ka tu nevar nomainīt serveri, jo to spēli uzkarās. Un tā viņi to feature bija sataisījuši, noņēmuši, un tā viņi nolēma, ka labāk ielikt viņu apakaļ, un tagad atkal tā, ka tu maini serveri, tad dažiem peldēm krašo spēlēs. Kas vienkārši superīgi. Nezinu, man nekas negrušo. Man tīrs tā kā bērna diventiņš, bez neviena moda, bez nekā. Tur nav modi vainīgi. Man arī bez modiem bija tādi pati figni. Tur ir vienkārši Wargamingas taisnās rokas vainīgas. Baigi grūti, bet Tundras bija pierasti īstenībā spēlēt sākumā. Es ar Tundu paspēlēju kādu vienu plaču, un es tev jau nespēlēju, jo grūmas neredzēju. Nē, viņu jau var izslēgt, man bija tā, ka sniper režīmā tikai iesadzās. Tā kā tu reiz pamlērā? Iebrauc grūmā. Es neredzu grūmas. Nē, tā man nav bijis nekad. Tas bija labs. Iedz aizsot medus pozīciju, viņš nezinu, kur ir pozīcija, viņš neredz pozīciju. GG. Visi pro ploweri. Nu tas jau arī tas, ka laimis noticējis kaut kam, kam viņš tur cielo vai kas tur pateica. Uzveic šitam failam readme only. Tu nevarēs pieķert, ka tu vari čīties. Jo Wargamings tieši tā noskaidro. Kuram ir uzlikts rītmī. Tas cilvēks, kas to pateica, ir programmētāks, jā? Jā. Noteikti. A kā, ot kā, kā tas nākas, kā visi kaut aizbrauc uz turienu? Nezinu. What the fuck? Kas tu notiek? Kā tas nākas? Mūsu bāzē ir divi tanki, jā, mēs neredzat neviens tanki. Jā, mēs līdz nomiršim. Cilvēks pa tiem diviem tankiem līdz bombinē ir četri tanki. Muļķības, es viens viņus visus uzvarēšu. Kur lai es aizbraucis? Nezinu. Tu te nelien, tu te nomirsi. O, jā.
49. Nē, ar tādi. Jā, bet viņi nespiež, laikam, smagi. Vismaz tie divējās. Viņi nespiež. Vai. Jūtis apgāzies. Nē, es vakar tie pirmo, kurš izbrauksies, bija trešais. Op, es šodien. Tā, tagad man vajadzētu, ka tu būtu palicis tur un būtu man tagad piesēdus, bet tā kā tu tu vairs neesi, tad man vairs nevar piesēdus, man tagad vienkārši paņemsim. Tā, tad piesēdēt atbrauc 45. Jā. Nu, vismaz ātri nulēsimies visi. Wow. Tu iešāv gandrīz tikpat stipri, cik tu viņam. Jā, no ko es varu izdarīt viņiem? Jā. Pieturi. Nu, ko pieturēt? Viņi mani šuji cauri ar parastajiem. Pieturēt, pieķi. Viņi pat nevilkās, viņi vienkārši šāva cauri. Jei, mēs netrāpjam. Tu gribēji mani nošaut? Nē. Tā izskatījās. Nē, ko tu. Mūcis, es aizturēšu viņu. Šaujiet mani, neaiztiekat Jāni. Pareizi. Jā. Nešaujiet Jāni. Jānis neaizliegs. Tad nu viņš apstājās. Jānis griežās ūdeni. Jāni. Jāni, tev vajadzēja izbraukt bišķiņ ārā. Atpakaļ gaidu. Tev atpakaļ gaidu ir gandrīz tikpat ātra, cik uz priekšu. Tev nav iemesla apstāties. Man te ausī visi kārtībā, tāpat jau divi sekundes. Tīpaš ūdeni. Kā viņi kalnu pakāsa? Es viņu lohi. Kā mazākumā, kad visi devīti ir šeit ar papistu kalnu? Puh, vairākumā. Nezinu. Nav jau visi devīti, te jau bija tikai viens devītais. Arī abi bija te. Nu, bet tur bija šitas te Škoda un te 55. Kas tas bija? Škoda un 55 bija kalna augšā. Labi. Mums visi bija kalna augšā teoretiski. Jā. O, viņš tomēr savāc. Nu, Jāni, tu to vari. Es spīcu tev. Tev tikai jānovāc ir. Vēl tikai 10 cilvēki. Kas tu šomaz nešūs? Kāpēc? Tu varēji mierīgi 10 novākt. 3 štukas tērēt, tas bezkārā. Lai kā pēk pisais. Tu mierīgi varēji viņus visus nošaut. Tev tik ir ūdes. Desa. Basa. Man pēc 9 damaks. GG. Nu, lai kā vien. Jep. Nevajadzēja jūs piesakt. Nevajadzēja gan. Kurā brīdī tev likās tā laba ideja? Kāpēc man ir desmitiem? Tāpēc, kad bone. Ielika dislike mano. Mano tev ir divi dislike. Jā? Jā. To otru neliku es. Ko tagad darīt? Izbeigt streamu. Jā, met streamošanu pie malas, jā. Jā, visi tev ir dislike vairāk nekā laiko. Tagad. Es ja tev bija nulē laiki, tad tā nevar teikt, ka tev dislike vairāk nekā laiki. Jo, tev laiki nav. Bet tik un tā. Nulē dalīt. Nu. Tad tu runā par proporcionalitāti. Proporcionalitāti. Bildīt vajag uzlikt streamam. Viņam jau streams iet, nav jau bildīt veci. Nu, nē. Tipa, man jau parādās. Tu... Telefonā, tipa tas screenshot viņš tāds. Tad man jāuztais, jo tur ir jāpieliek pirms tam. Un tad, kad beidzās, tad nevar ielikt tos klipiņu, komentāru. Laika joslā. Un
Nu, 92. Tu pilnīgs nulis esi viņam. Tiešai viņam. Tev tur jābūt losi. Pļāvēts kaut kas izšāvis, nedzēm apriem. Tas nebija es? Nē, nē, arti izmet pretnī. Nā. Tā liekas. Man liekas, ka tev jābrauc projām. Es saprotu, jā. Pat neizpotojies. Drīkst no šodienas otro? Nē. Kāpēc? Tāpēc, ka tu viņu nevar vančutot. Var? 189 kp. Nē, nevajag, viņš tur vēl kaut ko izdarīs. Labāk, ka es būtu nošājis. Arti par mani atmetās. Jā, no kurienes? Arta ir uz B0-ītes, tuvāk C0-ītei. Jā, tur kuskat ir. Deputās jau plāzi pakāst. Lielā. Arta tik vakal izmet. Tā būtu cita. Tā varētu būt cita, es neredzēju, no kurienes šitam ir. Astīt, kā mēs varam kāst visu? Vai ne? Izi, viņš 4 tanki. Tais, ka atdēl pozīcijas, es sāku no pretniekiem. Visu ūdeni. Tā ir taču varētu nest vienkārši. Idejas otrais būtu normālus, pa to es sāku no izbūt kārtībā. Un tad viņš izdomāja tupo ielīst bedrā. Tā, kaut kas tam neiet rīkstīgi klausītos. Nopiet, tad 26.4 brauc. Progrits pie brauks. Kāpēc lai 26.4 brauc? Burtiski var tikai braukt. 42 iebrauc, ir šāp tik pēc vienkārši. LC, kas tev jau nebūt. Nā, viņiem bija The Legend. To, man brīnums. Nu, vismaz kaut kas labs. Tā ziņā, kaut kam iemet? Es iemetu Vafelē tikoši tu. Un 243 un vēl aizdegās. Sekas, mēs kaut kas labs. Saldi iegāja. LC ar zeltu. 75, es nevaru restējīt savu šādu. Es neņemšu, es nemāk viņu spēlēt. Nesatraucies, es arī nemāk viņu spēlēt. Ja tevi tas atvieglā. Atvieglā. Es vispār nemāk spēlēt. Tā, ko vai paņem? Maus. Es jau te nespēlēt tādam. Tas gan? Labi, viņš maus. Kaut kam flaži viņam? Kaut kādi ir? Ā, viņam ir samazināties matchmakings, tas nekas? Stobrs vēl normāls. Nē,
Spied. Nu kā teiksi? Nu, ja tu tagad gribi neko sasist, labi. Negribi. Nu, kaut gan tagad jau 8 diezgan daudzi pretī. Teorētiski var sašaut, vēl arī. Es ieliktīju tātazīs uzdzeramo un te es varētu šaut. Kur man kamplāža? Ankarā rādījās, ka ir. Varbūt tev ir tikai ziemas? Nē, man bija 1000 laikam. Nu šī nav 1000 kārt piedat. Jā, tā varētu grīties. Man nav man tev aizstumt? Kur viņš stumis ūdenī? Ūdenī. Jā, tur mēs pūdeni aizstumt, es atpakaļ. Kur tev stumt? Tev aizstumt? Nē, tur mēs. Es, ka reču ar lepu šitajā pašā kartē iestājās uz A5 un spotoju. Tu es konstotēju līniju visu pilsētu, kas nāc vēl. Atras lielīties ar ko? Šķiet tam, kā man ir kamuflāža no Type 62. Saproti, ka tā arta ir nenonerfota pirms artu nerfa. Es saprotu, tāpēc saka arta. Viņa ir nenerfota, nu, tipo nenerfota arta. Op, Type 5K. Tā arta ir tāda, kādu viņi ielika, tad spēlē parādījās, un viss viņi nav aiztikt vairāk. Un šajā laikā ir bijuši precizitātes nerfi globālais, kur artu šito nu, neiekļāva. Nē, precizitāte viņai ir diezgan sūdīga, lai zinu, salīdzinot. Nē, bet viņu neiekļāva tajā, kas bija ar tām precizitātes nerfs. Pēc tam viņu neiekļāva. Bet es par to, ka viņai ir salīdzinoši sūdīga precizitāte, tāpēc ar 069. Nu nevar tāda kā tagadējā, nav viņai tāda, jā. Nu pagāj, cik tad ir 261, piemēram? Nu, ja no 5, man liekas, no 4. Nav tik maz. Ko tā tur smējās? Esmu. Pornā skatās. Tu pornā skatās, tu nesmējās. Nu, tu nezinu, cik. Tā gums. Nu, ja tur nevar atrast klitoru, tu jāsmējās, ne? Jā. Profesionāls pisēt, nevar atrast klitoru. Kaut kas tur vienkārši sēdīja. Vai arī viņš novilka bikses un ieraudzīja, kas tur ir. Nu, es domāju, ka nu, viņi nesmējās par to, ko viņi ir redzējis, jo droši ko vairākas reizes. Iebrauc uz Japānu filmēties porno. Bē. Tur esot vīrieši. Tur ir daudz. Šitais te. Kas tam? Tur esot vīriešu trūkums. Kāpēc man divas vārdas iemet vienlaicīgi? Kāpēc tu esi vienīgais, kurš spotā? Nekas tur Toni arī. Oni. One? Oni. One. Es salies kopā Boni un Apo. Ej, tu bīrs, tu ne. One. Nekādreiz tad mans. Nē, jau mēs pa porno runājam. Kādreiz bija tāds One LV mainstop? Lai viņu jau ir projekta, nav? Es nezinu, tur Krievi tikai pārsvēr pusēja. Bet kurš es zinu? Domāju, ka viņai šitās te reklāmas vairs neatmaksē. Man taips. Kāpēc Krievi tik daudz atmaksē? Daudz Rīgā esi tik daudz Krievi. Pus Rīga, jā. Allah, akbar. Kāds toks, kas tik kur brauc, ka man... Arta ir uz aiz ūdens. Kura no trijām? Suška. Labi. Aiz ūdens es ir uz kā 8. Mhm. Es nezinu, vai mēģināt tavu artu treisot, vai labāk Leopardu mēsmā. Tas tev liekas svarīgāk? Leopardu mēsmā atrodīt. Kas tev visu? Taip, mēs. Otra arta ir te. Blakus dīķītiņu. Es teicu, ka tev ir tāpēc atgrinu. Bļa, ka viņam ir šā sāpīgi. Ā, bačatniec arta arī ir. Bačatniec arta ir šitiem testūrī. Šitā. Klausieties jūs. Viņas viss arta šitai pusē ir. Redz, reiz ar bačatniec.
Nezinu, vai viņi tur vēl sēdēs? Nē, viņi tur noteikti nesēdēs. Viņus visas trīs sārtas šitai pucē. Nē, es saprotu, bet nu tur jau tepsi, jau tepies četri brāls. Jau viss, jau ceru, es nesēžu. Type 4 atvēlēt sārtu. Bačetnieci. Nē, cik kur Type 4 sēž? Normāli. Taisa līnija. Su arī tur patās, ka piestāt ar tā jāpat. Nā, viņš jau bēg. Call me Polish Unicum, aha. Unicum? Call me Creamy. Jā, pēc Tā cornus pakals iešauts. Kurš man tā ievilka, sāna? Arta. Nu jau šī tāda cauruma. Pēc gan nevis. Tā kā auss palikas pilnīgi. Es domāju, ka tā nebija Arta. Paga, mēs kašam vai ne? 8-3. Kāpēc viņš tā prožetelu tā aizrašoja? Kāpēc prožetelu tā rašoja? Kāpēc viņš vienkārši tik slipi Artā? Tāpēc kā 8-3? Ko tu viņš vēl zaudēt? Man ir 23 kp. Kempo? Kempo? Kempo. Ieņem bāzi pretinieku. Ā, bāzi, tas tas baltais saplis, es ar kumu karo pa vidu. Tas, kur ieejot, tev sāk svetīties kā peklāt. Nebūt sūdīgi. Man ir Leopard šabižo. Nu nopietni, pizdiec vienkārši. Es prožetu novācu kaveru, nevis prožetu. Es tam Leopardu neko nevis darīt. Jā, nu uzpatos, ne? Mhm. Brauc ārā. Lai neatsit. Mhm. Lai nedēja punkti. Nu... Būtu nodingojuši, tā pārēc palikt 3 sekundes, būtu uzvarējuši. Nē, tu prožetovu bija. Nopietni! Viņš braucienā man trāpīja. Mēs lai tev papasīsim. Nu ieskatīt potu 780, 580 spotu. Tā varētu būt. Tu meti, jā? Nē. Pa tavu spotu kaut kas iešajā Leopardam. Nosacīt pa tavu spotu man. Nu tev var pakāpāt. Nu vai. Es viņas pilnu HP. Nu. Jā, viņš labi spēlē. Viņš saprot, viņš ir sataupījis savu HP un tātad viņš var sākt dašīt. Jā, es vispār neko neizdarīju. Viņš neko netašīja, viņš vēl pat viņu izvaras. Nā, tieši vēl. Nu jā, un es iemetu pa līķi. Tagad viņam nav variāti. Nu, neizsaki hops pirms neiz pārlēks. Nē, taču nav variāti, mums mējies. Jā, izsemtek viss savāks. Kurš liet vārdu? Mitruna? Mitruma, es nevaru izlasīt.
Viņam tas Type 4 dzīvojas beigās? Nezinu. Viņam bija, jā, dzīvojās jau. Viņam bija diezgan sašals, man liekas. Es redzēju vismaz kādus 3 vai 4 tankus, kas vienkārši sēdīja ar slānī viņu blendē. Pareizi dara. Nu, Jānis tiešām labi sašā. Mhm. Bet skaties no pozitīvās puses. Man spots ir 1300. Man atbalstītāji štuka 900. Mēs paviktu plusos 18 tūkstoši. Vairāk nekā rūdas spēlēja. Rip matchmaking. What the fuck is that again? Es salīdzinu šo te oho un Udesu. Ja tā kā kaislautīts. Nu, galvē. Bet īpaši tā, kad oho nespatojas, bet Udes viņam... O, tu, Udes nespatojas un šai oho, ko viņam nevar izdarīt. Tev līdz pirmam pakāpienam tik, cik man līdz visam jumtam. Tur jau pietiek, kad Udes vienkārši piebrauk. Priekšā un viss. Nē, tad viņš var stumjoties viņu kāpējiem. Kur man braukt? Kur man braukt? Tu vari braukt uz kā 5-6 braukšā. Un snipot. Jā. Labi, būšu tuvi un ielaboju bišķiņu. Es vien te streamēju, bet tev labu. Viņš skatās. Nē, es jau nezinu, ko daru viesu tie visie sienas. Mašu porņukus skatās. Nu, četri klikas mājās. Četri klikas mājās. Pagalā, kurš tev dislikes saliek? Es nezinu, jau trīs, jā? Jau trīs. Wow. Noņēmi, lai tev nebūtu trīs. Paldies. Kādu var noņemt, jā? Mhm. Kādā veidā? Uzspiežot vēl reiz uz dislaiku. Ielik vēl vien. Bodi melo. Pirtnieks tā ir mums, bet es viņai braucienā trāpīju. Zem stana, abas artas izstūvī, A1. Es viņai. Nezinu, kāpēc uzstājies viens pats pilnīgi? Nē. Tāpēc, ka mums komandā ir Dauņa. Tas ir visi ķets vienkārši. GG. Būs taisnēs vai nebūs taisnēs? Mēs tu čakam. Nopietni, starve joprojām ir tur un viņi nespatojas. Nu viss, viņi palaid, vienīgi iespēja palaid garam. Tagad viņi savāk stēvi. Es ļoti ceru, ka man tev pēc dišā neies. Svienīgais, kas man biedē. Tu te 4-4 prožeta augšā. Nu, tur ir tikai 4-4 prožeta augšā. Bet reāli mums visi tā pusi ir pakāsts, un ir jāatlēpjas aiz akmenis drīzē. Rīlis patos uz rengiem. Nē, šitie pakāsts ir augšā. Nā, nē, viņi pēc tev pēdēl. Bet tur 75 atnāca. Pārtam atpretī. Bet nav jāga man stāvēt, jāiet augšu. Devītais štuku iepied. Tā es mums man izskatījās. Taip 6 vienam vari? Man to prasīja. Mhm. Nu var jau, mēģināt.
tikai ka viņš atkāpjas. Viņš tur kaut ko šāvi, viņš uzši kaut ko skatās. Neskatās gan? Tur iestāvīt tā viņam vienu mazu. Viņš ar vienu mazu tēmu pietiks? Jā, tas ir brīnts, jā, ne malk nezinu. Viņš man pretī 400 iepirda. Braucienā, tornī cauri. Nostanos, laikam vēl. Jā, cauri tornim. Zem stobriešā. Pisit. Man 2 HP. Bet tās artes varētu nosprākt, vai ne? Man nospatoja. Zinat, no kurienes? Ūdes. Ūdes. Nu, ja viņš uzkritīs visu grillam, es domāju, ka viņš paspēlē. Viņš jau paspēlē. Jā, bet man tu ir tās disējas, to nebija prīk. Jā, tīģers. Jā, tas ir sveikas, viņa ir jānsvars. Arī tā. Es vienos, kāpēc man dirsā neiet tanki, ka žetā un viņš ir devītais. Viņa mīž, viņa zina, ka te visi tanki bez augšas. Man dirsā neviena tanka nav. Ko man tas suns apaurē? Kur tas 7.5? Re, kur ir? Atlikt KPL. Nu jā, protams, un viņš man trāpītais nav. Mačot? Jep. Es gribu pastīties, cik es pārtām sasmēju. Kas bija? Ā, rekuji. Stūrī visas trīs. Nevar viņai iešaut. Nekur ot nogās to koku. Nē, tais nebija iesmēles. Vienu tur kaut kur uz ceļa stāvēju starpā viens ādīvi. Tur, kur tas koks nogāstais. Viņš visu laiku pārbrauc te. Tev vajag atsāma. Nu, ko es varu izdarīt? Un tu ies ar tiem tīši. Nē, jau 2 HP. Nu, atsim redzēt, tu ar lotēm pēc. Un iešāt pretī. Vai, kāpēc tev vēl ne? Tev prožetu vēl nav iesmēt. Kāpēc man artus neviem taši? Jā, jā. Žetā tad tur nav. Tā, viņš ir vienkārši izlīdīs uzņems. Un nošķiet tev. Principē, tad atkāpies vēl bišķi to artus, par nevarēs ņemt. Bet laikam jau visu. Nopietni. Liv. Ja viņš tev tarnē, varbūt vajag ļaut. Lom. Tikai nešo, atkāpies. Neskatība. Cik bīstam? Nē, viskatība pārāk tālu, viņš to gan ielikt priekšā. Nē. Nerādi jau viņš ar zeltu, vai ne? Kā tu nerādi? Man nerādi, pēdējā šāvē nerādi. What? Man nerādi.
Man pēdējais šāviens ir Noho, kur es pats sev bez damaga. Man nošā. Ā, mums centriens ir apgāzies. Jā. Paši. Jā. Viņš tikko nogāzies, laikam viņam tornis tikai skatās salabot. Nu, es 75 jau for fugasiem dal motora. Kartas pa Jānisami. Nu, teoretiski nu domāks tie jāstāst, cik es sablendoju par to. Mēs kādā viss šajā pusē sēdējām. Nē, nu tā arī lielākā daļa kaujas ir, ka viņi neaiziet nevienas augšā. Jā? 563. Tāpēc, kad ir tādi tanki kā es, kurš vienkārši nevar uzēt augšā. Nu jā, tur no kalna nav kaut kā. Nezinu, vispār šās kartas viss tik mistiskas, ne tik neveiklas, kaut kādas jocīgas. Tu kas ar šā par tām 500? Manā. Jā, vienai 250, otrai 250. Jā, nenomir. Pīnkļš resursu atļauj, varēja mierīgi tur āma lielāka taisīt kaut ko būvēt, kaut kāds tuneļus, kaut kāds prikavus. Nē, tuneļus nedrīkst. Kāpēc? Tāpēc, ka... No, tu... Tad būs burtiski tuneļu karti. Jā. Jā, bet varētu kaut kā, tā kā viņi mainās tad tuneļu vietā. Vienais tā, vienais tā, vienais tā. Tas būtu pārāk sarežģīti. Tur jau rēķini, ka labi Eiropai un Amerikai to var izdarīt, bet pieejam, ka to nevar, viņam kalkulatoru to nepavilks. Sapratu būvēt. Ānā kvorā, tur būs ar viss. Mops un kas un bērnotāls, pat ar kaut kas viņam nekatīt. Tehrens. Varbūt viss sarkani. Kur ir mana šo tam brauks par nepareizi sajūcē? Nu sēdi uz J1 un šobrīd. Vai arī nesēdi uz J1, sēdi uz kaut kā J4 šobrīd. Nākam sēdi un šaudies. Īsumā. Ja trāpīja, bet viņas netika caušotas. Auč! 593. Auč! Droši vien arī 12 tonīgiem kaut kas bija atlētlēts. Droši vien, jā, jau tur aizmāk. Kaut kas iesmēla budžetam tikko 433. Es? Tā ir tā vēl? Ideāli. Nē, vairs nē. Kreisajā pusē, jā? Jā, kreisajā pusē viņš bija. Droši vien šī līdz atpakaļ. Nu jā, viņam tā kā riet. Pēršiņas izbraucas tik strauji ārā, kad man vādīs, viņš ir šķiet uz grāmu. Šķiet vienkārši. Ķipo, viņš izlīd ārā, tu izšāvi un ārā, viņš vienkārši nepaspēja līdz, ka viņš jau bija pār? Jā, jā. Oj. Vai. Viņš vienkārši pilnā hodā aizbraucas. Daudz koku nogrāž. Es galvenais tik tā, kad viņš parādījās izšāvi, kad tas ir vēlo. Pamēģināt vēlreiz iemest vārpēlējuši štukus. Mēs šķādu ūdes māju, var tāpēc uzvērt. Zai visi dārpēc. Kaut kur Krievijā tas bija, kad Čelaza bija T62? Jā, nei T... Noņēma turni un pataisījis viņu par... Vai T70? T70, man liekas, jaunāku. Jaunāku? Jaunāku pa 6-2. Bija uztaisījis par šito dārpu. Tā, kaut kur Krievijā ir pilsētas ziemeļos, kur... Pa šitiem tankiem... Skaitās, kur norakstītie tanki vien pielikuši šitos te šķūrus klāt un viņi ar tankiem šķūrē ielas ienā. Es visādi stāsts dzirdēju. Ir ķipa pie vilcēniem ūrus šķūrē tankiem. Nu jā. Nē, bet tur bija reāli čalis ar lauku ar 50 km/h.
Viņš uzreiz kaut kādas 8 vai 9 ar šitās tētais bagas. Un viņam stundā iziet 80 litru laikam. Bet nu reiķi kāds viņam degvēl. Tas ir sanāk izdevīgāk ar tādu ātru marot nekā ir ar to pašdarītu traktoru. Tāpēc, ka viņiem tas benzīns ir nežēlīgi vērts. Nu vairs nav. Vairs jau nē, jā. Viņiem stāstīja to priko. Viņi izved no Krievijas. Jelmaft un pēc tam paši iepērk degvielu atpakaļ. Jep. Un no tie pašām kompānijām. Viņi pārdod paši sev. Vēlēs jau naudiņu taisīt. Piziec man ir. Tu tā teiks. Tu apstājies, kur 50, bet 120 kempēja visu kaut. Nu, bija pasties, kā man viņš aizlizinā. Laka, bet... Vrem vembermī? Vembermī. Vrem vembermī. Rabarbermī. Tik vēl, tu jau man esi. Šeit gan tev, jā. Senpai noktis mī. Suka tu, blēd. Viņš jau man neizspatoja. Un standārts pārlādēsies, un viņš tev noblēdoja? Šiem neriems. Tagad viņam izdarbāja. Paga vegiela, viņš brauc augšā, tad sāna pagriež, un tad sāna vēl sāpīgā. Nogriezies. Redzījā. Labs nāk ar gaidīšanu. Un PZ nāk arī. Cik tiešā viņam? 500. Runājot par labām lietām, PZ nākamā pakaļ. Es pieņem. Vēl nesaku kopu pirms, ne, es pateicu skip kopu, bet tas tā. Jep. Paspiešu. Kujakt. Tātad man loši savāk, nevis VZ. Saņem. Jo, VZ kaut kas esmu. Komandas pauta. Pārti pamanāt ne tās. Bumpaks labi palīd. Aķipā. Šovi besakarēja? Nē, nu sēžu un gaidu kaut. Nevis iet spotot tam. Nē, pārži lorē. O, man lai izdzīvot. Nav cits. Kaut kā interesanti. Mistis kā kārtā. Jā. Bija baigā bedri zem tam. Man tā divas muki sūlīgi šāvieni, super pēršīgām 28 sotaki un es tam standartam B 28 sotaki. Kā šāpa diena vispār? Trešdiena. Nu, Bonu tomēr sasit vairāk nekā es. Nu, nubiem arī veids. Nu, es saku, ka es divas reizes sūlīgi dirsā iepēc. Visiem sūlīgi? Pavisam, pavisam sūlīgi. Man vēl 20 tūkstoši, nu 25. Kurš? 25 kāvis teoretiski. Uzvairs, nevis kāvis. Kāvis. Nu, pa zelta štuku nedod. Pa uzvaru dod vairākā štuka. Ja es normāli spēlēju, šajā bija štuka 700. Es skatījos vienreiz, vien džeka parasto T64, jā, laikam, viņš tādas brīnumas darīja pie desmitiem, ahriņeķi vienkārši. Nā, es tur citu, ranga kaujās tagad varēs redzēt pieredzi, trīs sadaļās. Viena no sadaļām būs kempošana, es ārpulēju arī droši. Nu, droši vien tur rādīs citu dabu pakiem. Kas tie lasturiskiem, nu tie misijas, jā. Kurš ir skaujas? Vēsturiski tanki, kas tiek vēsturiski tanki, nu tad nu vienīgi. Tie, kas kur ir tevi, nu, es nezinu, tev nevienu.
tie zemie līmeņi, kas kurš skājā piedalījās. Zemie līmeņi. Pantēra. Ferdinands. Nu, labi. Es vairāk pa krieviem. Tā, tas... Indijā, ne, Havaks, viņš vienkārši kaut kā iesprūda pie akmeņiem, un neviens pa viņu neiešā. Almanī septiņiem ir. O! 13.90 un... Dacē, 13.90 man šai no... Pie akmeņs viņš sēž. Cits vienkārši. Super, es tikai atbraucu līdz pozīcijai, man štuka HP jau vairs nav. Foši. Un pretī nāk tie 10 un ir 7. Kuriem jau neko neizdarīt. Es eju par 10, jau aizgājuši otrs. Nē. Nē. Nē, kur bāzes? Nē. Es nezinu, kur mūsu 10 ir. Viens ir ar mani. Tas arī laikam ir visi. Es kaut neskaitā. 49, es mēģināt viņkot. Nenošam. O, iz 7 man necārsīt. Noreportēju par 0. Šis 9. Tev brās pakaļ manā. Nu, viņam jātiek cauri 4 tankiem. O, Art pa man atmetās. Liekas, bači tam pāris liedēm uz... Jā, bači. Pāris liedēm uz K3. Opiet. Nē, nu vienkārši pizdiet, šis 9. Nē. Pretinieku komanda spēlē mūsu komandu. Nezinu, mirst. O jā, tieši tā, tas vēl trūk. Ir fēms? Mhm. Piešķi, mēs pēc tā. Kur tu dirsti? Viņiem damāku taisi un visi. Tev pat nešaukas. Viņš uz mani pagriezās. Opiet, viņi uzlacīs 7. Virsū. Jā, tā var. Nē, viņš 7. Mani vienkārši nobrauc savāc. Pīzdžets vienkārši. Nebūt. Nu, vairs ar savās to sūdu. VZ, tu to vari. Dan VZ. Tāpēc. Come on! Iz 7 nobrauc, lai mani nošaut. Vai ne? Es gribēju pravi. Viņš varēja VZ nošaut un būtu izdzīvojis. Nezinu, viņš varēja nošaut. Kāpēc? Viņš viņu divas reizes caušā. Es iet spurnā. Bet divas reizes caušā taču. Nē, jā. Nu, tie 10 muks. Viņš tur viens. Jā, viņš pagriez dirsu, vēl tiem es dirsā, viņu kubās. Jā, viņu mēs pat to. 27. mīžu, visu kauju. Viņš no laita mīžu. Ko viņš dara, Tārzenis? Izdzīvo. Viņš vismaz izdzīvoja, nevis tā kā tu. Jo tur nav tiešām neviena tanka vairāk. Redz, kur viss pārējie nospēj šitai pusē. Es ļauju savā. Kā tu arī izdarīsi? Jā. Es ka mums ir tā 27, kurš visu laiku mīza. Nu vien, tā ir 10. Nu bļā, viens tiešām. 3 HP. Mēs tikko pakāsīsim to. Varētu būt.
Nē, 27. izvilks. Savu galveno pakaļš un saka spēlēt? Nē. Mums vēl TVP pilns. Dabīgi. Viņš nopietni, viņš no viņa baidās. Nu. Nē, tomēr. Kaut ko viņš tur šaudēja bišķi. Vēlts šau viņu. Kāpēc viņu savās? Vajadz atrāvās. Vajadz atrāvās. Džori nelikt viņu virsū. Nerādīja, ka tu met? Otra puse bišķi. Tu nerādīja, ka tu met? Jā. Viņš kam rādīt. Es pat nezinu, es trāpīšu. Tā jābrauc otālāk, ja tu gribi aizmigrējiet. Viņi visi tev vančoti, gandrīz. Man? Vai Jāni? Nē, Jāni. Jā. Jā, un tagad desa ienāks mūkot. Nē, vančotus, vančotus vāc! Din. Tagad gan tev tīģeri jāsavāc. Ir jā. Jānis vienkārši aizgāja nofragot. Viņš vienkārši brutāli aizgāja nofragoja. Jā. Viņš savāca visus fragus. Vieru nē, tēģeri nesavāca. Nu tīģis jau nebija frags. Jā, viņš bija divšots. Rikošots no dirsas bija, saprot? Es redzēju. Nesakarā. A kurā Miks spēlēja ko? A Miks pie tevis atnāca? Jā, jā. Divi. Trīs. 4 5 5 GG mano, super. Ko, 3 HP savāk? Vienalga, bre. Neiedev viņam šito te puļķētāju. Kā Endrs sauc, paskučī? Es šodien dabūju ar Lefu, zin kādu medaļu? No. Par to, ka tanks kurš brauc ātrāk, nositās pret mani. Jā. Normāli iefragoju. Neiefragoju, bet tas ir visu otrais pēc damage. Pie 10. Pirmais pēc pieredze. Pie 10. Pie 10. Mēs sāku sakt, C4400 ir labs tanks. Man ir ļoti patīk, ka viņi spēlē. Jā, pat plusā paliko. Es viņu braucu šitajā te. Jā, es tur lielajā kartē. Ko vajag paņemt? Ko vajag paņemt? Nav paņemt? Viss ir izbraukts. To un viss, kas tas negrib braukt. Ņem 4400. Nopietni. Ko es tu ņeņēmi ar Patriotu? Ar skinu kruto. Vai tu apmainīji no skina uz šito? Nē, man iedāk vēl šito. Ā. Zini sarkus. Pavelti. Kas tas? Pavelti nedēva neko. Pavelti. Tā ir pizdeviņi ar mani iedēva pavelti. Tu viņi dabūja lūdu dabūja. Pavelti tev neviens neko nedēva. Nu tā es visiem stāstu. Tu tā ir pizdeviņi dabūja? Jā. Nē, tak viņš nav, kas viņa bija. Tu tā ir pizdeviņi dabūja? Jā, jā, arī man ir sanā. Nu, zini sarkum. Mums arī dzemesot, kas dabūja tajā pēc dēļa. Es zinu, es pēc divām dienām pēc dēļa dabūja. Ui, saskatās un pēc tam atkārtu. No, tas ir tā štēla. Un vislabākais, ka tad Jānis laikam paspēja uz pēdējo vienu, jo pēc tam neviens es nogulīju divas nedēļas. Nē, es jau nemaz viņu baigi nespēju. Es jau arī nē, viņš man trešajā pakāpīja. Es atceros toreiz, ka bija viņš pēdējo dienu vispār, nu, ka varēja premium shopā dabūt. Man nebija naudas, par ko nopirkt. Es gan nopirku. Es nopirku Type 62. Nākušā dienā es ar Type 62 iznes Type 59 no uzreiz visu. Type 59 jau pēc tam nonerfo izrādes. Nu jā, jā, jā. Nopirkāt, jā, nervs. Kas tad? Nopirkāt, nopirkāt, jā, nervs. Nē, nē, es Type 59 nepirku, Type 62. Jā, nē, es saku, Type 59 visi nepirku un uzreiz nonerfo. Nē, viņi jau bija zināms, ka viņi nerpoti, bet viņi pēdējo reiz padev. Nu,
Tas TPS 9, viņš nav nekāds baigies, kur tas nav. Nu kā, tad, kad viņš bija imba, tad bija tā komanda, kurā bija vairāk TPS 9, tā vinēja. To es zinu. Tagad jau ir cerība, ka tad, kad pārvedīs no preferenciālo matchmaking uz preferenciālo matchmaking, viņš uzlabos diezgan normāli. Viņš varētu līdz apakaļ līdz acēm stāvokli? Nu nē, viņš varētu būt kaut kas līdzīgs tam pašam T400, tikai bišķi labāk bruņotam varbūt. Pārčēlās viņš, es jums kaut ko iznesu. Nu blin, suka. Es viņu galvenais netaušītu sānā. Es varu netaušītu. 704, es rašu apaldīt. Tad man ir heška. Tātad tur lopšiem viņiem pļavā ir visi tā. Ok. Brāc, brāc, brāc. Tur vēl bišķi objektam dirsiņas bija. Es nevaru tik tālu izbraukt, jo man šāvi šitie tie. Iepļāvākas sēž, prožetā un tā 10 un centriels. Un sataisījumā aiz tālē labāk tur varētu sašaut visu, vai ne? Man liekas bija tā druma. Tik sačakarēju. Tagad ar hartu vairs nekur nevar trāpīt. Pirms tam bija labāk. Un tā 704 vienkārši spiež. Un tieši tur, kur viņš ielīdzis, nevar iešaut. Centrās man tur šķēdzi, nu es neko nevaru, bet centrās šķēdzi. Nē, tličas drīt, es vēl vienāks arī. Atkāpies? Jā, es atkāpies. Nu, saņem heavy. Tā tu arī vajag nu basu. Jau, brā, iet visu monitoram. Monitoram iet visu. Es izdomāju, jau nesauk. Monitors, viņš būs neizmanā. Labi. Ok, tu laikam jābūt nedaug. Nu jā, tāpēc es to saku. Tas ir tā kā pirmāja partija atceries, kur viņš pa mācītāju partiju sauc. Mums vienalga, kā mūs sauc, galvenais, lai mūs sauc. Viņiem tāds sauklis bija. Ok. Ar te kaut kur A1 laikam, B1? Nezinu, dīvaini vieta bija. Es vispār vienu damage pustaisīs, esmu piesardzis boni. Es arī domāju, ko nesu. Jā, šis nav tāds baigais tanks. Nopietni! Būt uzmanies vēl zē. Kur viņš bija? Viņi vienkārši uz ceļa sēž. Jā? Jā, galvā. M41 spotu un pārējais lādi. Kas tur kur? Kas tur neparasti? Nu griezies. Ivan, sniper defender. O seviņan. Ko lai uzdēja krustēm uz 50 gadu jubilē? Krustēm neko. Nē, nu jau kāds vēl ir. Šņabu dēl. Es tev paši teicu. Labi, labi šņabu nopēc. Uzdēja, nu man vēl bija ideja, nu ieteikt, iedot 50 svecītes. Ko viņš ar baznīcu aizdiet aizdzīvā. Tu saproti, tu pat man nevarētu, ja tu nāk pie manības zimšas, nav iespējams, ka tu man nevaru uzdāvināt. To, ko man vajag, tu man tāpat neuzdāvināsi. Nu jā, kaut kādu cikolīgu vai ko? Nu brē, nu nāk, vajag visu to sūdz. Dāvin tā kaut ko tādu, ko cilvēks var lietot – alkoholu. Tieši tā, nu. Vai. Uzdāvin alkoholu, interesantā pudelē. Vai viņa pudela kolē? 3 litra, ne? Jā. 3 litra burkā. Tā ir blītka. Un vēl 3 litra ar korķi, korķi. Manam tētim ir tāda pudela, balzāmā pudela, tā kā somiņa vīrieša. Pidaraska.
Un baigi forši var tā kā ielej un padzeries no somiņas. Baigi labais okay. Sērts. Na, kur tu esi mazais M4? Stūrī. Stūrī nokaunējies? Kaktā stāv. Šau jau papie, būs. Nē. No vai Dāvid naudu, vai Dāvid budeli izvēlēs? Tieši tā, no, man tas nav jēga vispār. Pošu skorgiem vēl tie daļ. Patspēj. Palīķies vēl. Nu, man liekas, ka jāmet miers uz šīs jaukās nots. Man arī tas šķiet. Labi. Ir jau aizstājusies rītdiena, vai pēc šitā minūtē. Jāčirkājās. Arī čirkājies? Jā, tu čirkājies. Kas te? Tu čirkājies? Kas ir čirkājies? Tu čirkājies? Es nezinu, kas ir čirkājies. Akmeņš šķērzi burgerīti. Ā, nē, nē. Nečirkājies. Ko tā? Kāpēc? Nu, grišu, kā man čirkātas. Burgerīti negribi dabūt? Es uz pilsētu braucu vienreiz pa divām nedēļām. Pagaidz, es dabūju benzīnam 5 centu atlaidu litrā. Nu, forši. Žāk, tikai man nav mašīnas, kur viņi ieliet. Man kā daudz bār ģimenes 7 centi atlaidu. Tas labi, ka tu 5 dabūji. Jā, daudz bār ģimenei atlaidu benzīnam. Tas tāpatās, kā mums šodien pateica, ķipa, ka... Nu, jūs jau varējāt iztērēt 400 eiro šito te, kas tā bija, Galaktiko kartei vēl klāt, un tad jūs dabūtu 7 eiro dāvanu karti. Jā, paši. Sīsts.